Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Āmen. Ieklausīsimies šajā 17. svētdienā pēc vasaras svētkiem paredzētajā Dieva vārdā no Mateja evaņģēlija 22. Nodaļas. Tanīs dienās farizeji, padzirdējuši, ka Jēzus saduķējus apklusinājis, sapulcējās vienkopus. Tad viens no viņiem, likuma zinātājs, Jēzu izaicinādams jautāja: skolotāji, kurš ir pats nozīmīgākais bauslis bauslībā? Jēzus atbildēja: mīli Kungu savu Dievu ar visu savu sirdi, ar visu savu dvēseli, ar visu savu prātu. Šis ir pats lielākais un pirmais bauslis. Bet otrs ir tam līdzīgs: mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Šie divi baušļi ir pamatā visai bauslībai un praviešu mācībai. Un Jēzus jautāja farizējiem, kas bija sapulcējušies: ko jūs domājat par Kristu? Kā dēls viņš ir? Tie viņiem atbildēja: Dāvida. Un viņš tiem jautāja: kā tad Dāvids viņu garā sauc par kungu, sacīdams: kungs sacīja manam kungam, sēdies pie manas labās rokas, līdz es tavus ienaidniekus nolieku tev par kājsolu. Ja Dāvids sauc viņu par kungu, kā tad viņš var būt tā dēls? Un neviens nevarēja viņam nekā atbildēt, nedz arī uzdrīkstējās kopš šīs dienas viņam ko jautāt. Tā Kunga evaņģēlijas. Dievs, Kungs, svētais gars, nāc un svētī mūsu tavu vārdu patiesībā. Tavi vārdi ir patiesība. Āmen. Šodienai paredzētajos Bībeles tekstos ir daudz pamācību, kā pareizi izturēties, kā pareizi rīkoties. Neapļaut lauka malas, bet atstāt vārpas un vīnogu atlikumu ceļiniekiem, tā kā trešajā Mozes grāmatā bija rakstīts. Ar mīlestību panest citam citu, kā Pāvils pamāca efeziešus, mīlēt savu tuvāko kā sevi pašu, kā Matejs atstāsta Jēzus sarunu ar farizejiem. Un šāda rakstu vietu izlase ik katrus prediķotāju nostāda grūtā situācijā. Un kad jūs dzirdējāt, ka teksts no trešās Mozes grāmatas ir arī sprediķa teksts, es pieņēmu, ka daži no jums iedomājās, nu, ko tur vispār var piebilst. Tur viss ir pateikts tik skaidri un saprotami, kā atliek tikai novēlēt: ej un dari tu tāpat. Eh, ja tā varētu. Tas reliģiju padarītu par vienkāršu un varbūt pat lieku. Atliktu tikai cilvēkiem novest līdz saprašanai, cik daudz labāka kļūtu pasaule un katra paša dzīve, ja šie norādījumi un ieteikumi tiktu ievēroti. Nav taču grūti saprast, ka ir labāk dzīvot tur, kur neviens otram nedara ļaunu, bet kur visi cenšas darīt labu. Un nav taču grūti saprast, ka tad nevajadzētu ne policiju, ne armiju, ne cietumus, ne ieročus. Cik daudz līdzekļu atbrīvotos nabadzības izskaušanai, slimību iznīdēšanai, vides sakopšanai, šim Dieva vārda norādēm būtu ļoti konkrētas ekonomiskas sekas. Tiešām to nav grūti saprast, taču tā nenotiek. Un ne tikai globālās, bet arī gluži personīgās lietās nenotiek tā, ka mēs saprotam labo un to arī darām. Un tas varbūt ir pats acīm redzamākais iebildums izplatītajam uzskatam, ka mēs paši sev piedaram, ka mēs esam paši sev īpašnieki. Un turklāt ar es pats visbiežāk saprotam savu prātu, savu atziņu, savu domāšanu. Varbūt tas, ka ne pasaulē, ne mūsu dzīvē viss nenotiek saprātīgi, ir iebildums tam, ka prāts tiek uzskatīts par pašu izcilāko cilvēku spēju un kā apzīmējums intelektuālis daudziem šķiet visaugstākais novērtējums. Ja mēs būtu mūsu prāts,
mēs vienmēr rīkotos prātīgi. Ja mēs paši sev piederētu, tad mums vajadzētu tikai pavēlēt sev, un mēs tā darītu. Tomēr tā nav. Pat tik vienkāršā lietā, kā paņemt, piemēram, kafijas krūzīti vai kolas pudelīti, tas nenotiek tā, ka prātā novērtējam tās izmērus un nolemjam, nu, kādā attālumā mums pirksti jānovieto, lai mēs varētu to satvert. Tas būtu pārāk lēns un grūts process. Mēs arī ilgi neizdzīvotu, ja, piemēram, kāpjot virsū čūskai, sāktu domāt, ka tā nevajag darīt. Nē, mēs atlecam un tad domājam, cik labi, ka paspēja. Acīm redzot, mēs neesam mūsu prāts, un prāts nav mūsu monarhs. Bet kāds tam sakars ar šodienas notikumu? Kā dēļ mēs šodien īpaši priecīgi sapulcējāmies dievnumā? Es domāju šo altāra iesvētīšanu. Kāds sakars? Vispirms, ziniet, varētu jautāt, bet priekš kam tas vispār vajadzīgs šis altārs? Mācītājs Linārds man nedēļas vidū atsūtīja fotogrāfiju, kur bija tikai šis krusts nostādīts iepriekšējā altāra vietā, un, ziniet, izskatījās visai cienījami un cienīgi, un kāpēc nevarēja tā palikt? Nē, bet jums tomēr vajadzēja altāri. Un šis altārs te ir novietots uz laiku, jo draudzes nodoms ir izveidot jaunu, skaistāku, cienīgāku altāri. Priekš kam? Vai Dievam tas ir vajadzīgs? Immanuels Kants, lielais 18. Gadsimta filozofs, domāja, ka reliģijas jēga un kopsavilkums ir morāli, ka kristīgā reliģija faktiski ir tāda tā kā ētikas vai morāles mācība. Un mūsdienās to pašu mēdz izteikt, varbūt netik dziļi kā Kants, bet pavisam vienkārši, ka nav svarīgi, kam cilvēks tic un kā viņš lūdzas, galvenais, ka viņa ticība viņam palīdz būt labākam. Tādā gadījumā vai draudzēji vajag noņemties ap altāra gatavošanu? Vai galvenais nav būt labiem cilvēkiem un darīt labu? Un šī jautājuma dēļ es šodien izvēlējos runāt par vecās derības tekstu, nevis par evaņģēliju, kā es to esmu gandrīz vienmēr darījis no jau 35 gadus. Otrā un trešā Mozus grāmata ir stāsts par to, kā Dievs Izrēlu veido par savu tautu, un to viņš dara nevis Izrēla labad, bet pasaules labad, lai caur Izrēlu pasaule tiktu vilkta pie Dieva. Un par to stāst arī šodien nolasītais fragments, jo visas šīs divas grāmatas par to runā. Un īpatnējā kārtā manu uzmanību vairāk piesaistīja nevis tas, kas tika nolasīts, jo tur principā viss ir skaidrs. Bet tas, kas palika nenolasīts. Šodienas vecās derības lasījums bija no trešās Mozus grāmatas, un varbūt pamanījāt, bet droši vien nē. Mēs nolasījām pirmos divus pantus no šī fragmenta, tad izlaidām sešus, un pēc tam atkal desmit nolasījām. Un tā tas ir paredzēts tradicionālajā lasījuma rindā, tā nebija mūsu patvaļa šodien. Un man likās saistoši saprast, ko tad mēs lasām, un ko mēs izlaižam. Un, kā es teicu, par nolasīto viss ir skaidrs, tāpat kā šodienas vēstulē un evaņģēlijā tur ir runāts par to, ko Dievs no mums gaida, kā lai mēs izturētos. Nezodziet, nekrāpiet, neaprunājiet aiz muguras un neizmantojiet otra vājuma brīžus. Neatriebieties, esiet taisnīgi pret visiem, jo es esmu tas kungs. Reliģiska pamācība, kuras saturs un mērķis ir morāli, tātad gluži vai Kants. Taču lūk, ko mēs izlaidām, kā teicu, ne uz savu roku, bet sekodami baznīcas kārtībai un lasījuma rindai, tur bija šādi panti. Ik viens, lai bīstas savu māti un tēvu, un tur manus sabatus. Es esmu kungs jūsu dievs. Nevērsieties pie dievekļiem un nelejiet sev dievus. Es esmu kungs jūsu dievs. Kad jūs kaujat miera upuri kungam, upurējiet to tā, lai jūs būtu viņam tīkami.
lai to ēd tajā dienā, kad jūs to kaujat vai rīt, bet to, kas atliek līdz parītam, lai sadedzina ugunī. Un ja kaut ko no tā ēdīs trešajā dienā, tas būs nešķīsts un netiks pieņemts. Kas tādu ēdīs, tas nesīs vainu, jo būs sagānījis kunga svētumu. Tāds tiks nošķirts no savas tautas. Un te arī var noprast, kādēļ šī daļa ir izlaista. Jo tā stāsta par svešatnīgiem rituāliem, kas mūsu dienu cilvēkam nav īsti saprotami. Nu, vispirms jau nevis vienkārši nokaut dzīvnieku ēšanai, kā arī mēs to darām, bet nokaut ēšanai kā upuri dievam. Bieži tā mēdz runāt par asiņainajiem dzīvnieku upuriem vecajā derībā un bībelē ar tādu tā kā nosodījumu, lai parādītu, cik bībeli ir asiņaina un nežēlīga grāmata, bet būtībā tur ir runa par to, ka dzīvnieks nokauj un apēd, kā jau to dara, bet to dara vispirms to kā upuri, kā pienesumu dievam. Kāpēc tas būtu vajadzīgs? Priekškam dievam tas būtu vajadzīgs. Un pēc tam sadedzināt to, ko uzreiz nevar apēst, un nošķirt no tautas to, kas tā nedara. Kā to saprast? Domāju, ka lasījuma rindas veidotāji šo aprakstu izlaida tādēļ, ka likās, jā, klausītājiem tajos būs grūti atrast kādu racionālu kodolu. Un tomēr, ja arī ir grūti atrast tajos loģiku vai racionālu jēgu, tad atcerēsimies, ka mēs esam kas vairāk nekā mūsu prāts, un ka intelekts nav mūsu monarhs. Otrā un trešā Mozus grāmatas vēsta par to, kā Dievs veidoja savu tautu, un var izdalīt trīs apgabalus, kuros šī veidošana notiek. Pirmais ir garīgais apgabals, otrais tikumiskais, un trešais liturģiskais. Un garīgā veidošana notiek ar pašu iziešanu no verdzības, no Ēģiptes. Viņi sāk no nebrīves stāvokļa, tur izraelieši ir vergi, viņi nevar dzīvot pēc savas gribas, tomēr arī iziet no Ēģiptes nav vienkārši, jo, lai arī nebrīva, tā tomēr bija kaut kādā ziņā nodrošināta dzīve. Doties projām nozīmē doties nezināmajā, uzticoties tikai Dieva aicinājumam. Un tā arī ir garīgās formācijas būtība. Mācīties, uzticēties Dieva spēkam un darbībai līdz pat tādam stāvoklim, ka nekādas saites vairs nekavē doties turp, kur Dievs sauc. Daudzas gadsimtas vēlāk Loyolas Ignācijas to aprakst kā kristiešu indiferences stāvokli, kurš iestājas tad, kad cilvēks ir ieaudzis atziņā, ka viņa eksistences iemesls ir pagodināt Dievu un viņam kalpot un tā darot izglābt savu dvēseli. Un indiferences stāvoklī cilvēks vairāk vēlas nevis, piemēram, bagātību vai nabadzību, bet to, ar ko viņš var labāk kalpot Dievam. Un tas var būt gan viens, gan otrs. Tāpat viņš nekāro godu vai negodu vai veselību vai slimību, garu mūžu vai īsu, vienu vairāk par otru. Bet to, kas pagodina Dievu. Kas cilvēku kavē izvēlēties labo? Vai tā ir nezināšana par to vai neizpratne? Nē, parasti mēs tīri labi apzināmies, kas ir labais, ko Dievs no mums vēlas, bet nedarām tādēļ, ka mūs attur piesaiste dažādām lietām, un Ignācijs to sauc par Dieva gribai nepakārtotām vēlmēm. Tā ir mūsu Ēģipte. Mūsu nebrīve, kuru tomēr ir bailes kaut ko bailes zaudēt. Un kāreiz teica kāds rekolekciju vadītājs, viņš teica, ir vienalga ar ko piesien putnu, ar smagu ķēdi vai ar mazu aukliņu. Vienalga viņš neaizlidos. Nevienmēr tas, kas mūs piesaist, ir kaut kādi rupji, smagi grēki. Kadreiz arī lietas, kas savā būtībā ir labas, bet traucē mums sekot Dieva aicinājumā. Iziešana no Ēģiptes nozīmē saskaņot savas ikdienas vēlmes ar dziļumos esošajām fundamentālajām alkām pēc Dieva. Tādu stāvokli var salīdzināt ar svariem, kas ir līdzsvarā. Viņi paši nenosveras ne uz vienu, ne uz otru pusi, bet brīvi tūlīt nosvērsies uz to pusi, kurā Dievs ieliks savu atsvariņu.
Tā ir iziešana brīvībā no raizēm par šodienu un no bailēm par nākotni, kas ir patiesā dvēseles verdzība. Pirmā joma, kurā Dievs Izraēlu veido par savu tautu, tā tad ir šī garīgā formācija, mācīšanās no Ēģiptes saitēm iziet brīvībā, tuksnesī, kur ceļu rāda tikai Dieva balss un klātbūtne. Otrs apgabals ir morāle. Un tas tad droši vien ir vispazīstamākais un arī vissaprotamākais formācijas veids, un tam pamatā bija veltīti lielākā daļa no nolasītajiem šodien dievvārdiem. Iedomāsimies to lielo likumu korpusu, kuru Dievs Mozum dod Sinaja kalnā un ko mēs pazīstam izkonspektētu 10 baušļos. Faktiski tur skaitījuši cilvēku šādu baušļu, tur ir atrodami 613. Tajos Dievs saka savai tautai, lūk, kā es gribu, lai jūs dzīvotu un uzvestos. Mūsdienās cilvēki bieži pret to izjūt nepatiku, kā pret kaut ko tādu, kas ierobežo brīvību, un postmodernais laikmets skeptiski attiecas pret visiem vienojošiem vēstījumiem, pret universālām vērtībām. Un droši vien arī senajā Izraēla tautā bija cilvēki, kam bauslība diez ko nepatika. Tādēļ vecās derības priekšstats par bauslību var pārsteigt. Mani sajūsmina vienkārši tas, ar ko sāks psalmu grāmata. Pirmajā psalmā pašā sākumā tur ir tādi vārdi. Svētīts, kam par kunga bauslību prieks, kas dudina viņa bauslību dienu un nakti. Iedomājieties, kādai jābūt cilvēka sajūtai vai attieksmei, lai viņš staigātu un dudinātu baušļus dienu un nakti. Viņš taču nedudinās to, ko viņš ienīst vai nes kā smagu nastu. Dudināt Dievu bauslību bez mitas, tas man pat atgādina lekciju divīnu meditāciju, kurā kavējamies pie Dieva vārda un tajā gremdējamies, saņemot mierinājumu un prieku. Un šajā formācijas posmā Dieva tauta viņa likumos mācījās saskatīt nevis nastu vai važas, bet privilēģiju. Un patiešām tā ir privilēģija zināt likumus, zināt Dievu gribu. Ir privilēģija dodoties satiksmē zināt satiksmes noteikumus. Un tas sasaucas ar Jēzus vārdiem no kalna svētībām, laimīgi izsalkušie un izslāpušie pēc taisnības, jo Dievs viņiem pa pilnam to dos. Mēs salkstam un kārojam pēc daudzām lietām. No rīta pamodušies varam sevi jautāt, mēs varam tiešām tā darīt, bet pēc kā es salkstu, un es ar to nedomāju kafiju un bulciņu, kas ir dabiski no rīta varbūt vai brokastis, bet ko es šodien vēlos? Un ziniet, cik laimīgi mēs esam, ja mēs salkstam pēc tā, kas ir taisns un Dievam patīkams un svēts. Nevis tas, ka sevi uz to ar pūlēm jāspiež, bet ka mēs to kārojam. Patiešām tad ir laimējies un tad var teikt, ka mūsu vēlmes ir sakārtotas, pieskaņotas Dieva gribai. Un tas ir tas, kas aizved līdz tam makarios laimīgi pēc taisnības slāpstošie. Mēs vairāk bijām pieraduši pie iepriekšējā tulkojuma svētīgi garā nabagie, svētīgi pēc taisnības izsalkušie un izslāpušie. Bet tas vārds makarios nozīmē faktiski laimīgi, arī tajā nozīmē, ka viņiem ir palaimējies, paveicies. Un trešais lauks, kurā Dievs Izraēlu veido par savu tautu, tā ir liturģija. Un tiem, kuri uz reliģiju raugās Kanta noskaņās, ka tās uzdevums ir veidot mūs par labiem un tikumīgiem cilvēkiem, varbūt būs pārsteigums, ka otrā Mozus grāmata no vidus no 20 līdz beigām, no 25. Līdz 40. Nodaļai, un gandrīz vēl arī visa trešā Mozus grāmata ir veltīta, 28 nodaļas ir veltīta tautas liturģiskajai un rituālajai formācijai. Un tur ir ko paklausīties šodienas kontekstā. Piemēram, norādījumi par derības šķirsti izveidošanu. Darini to no akācijas koku, pārklāj ar tīru zeltu no iekšpuses un ārpuses, izlej zelta riņķus un nesamās kārtis pārvelc ar zeltu. Darini tam abos galos divus ķerubus no kalta zelta, lai tie ar spārniem noēno šķirsta vāku. Un tur ir norādījumi par derības telti un tās iekārtu. Tur ir smalks apraksts par to, kā darināt altāri,
upurmaižu galdu un visus piedarumus. Un tālāk lapusēm un lapusēm ir aprakstīti priesteri, kā tiem jātērpjas un kas tiem jādara. Priesteriem jāvelkā krūšu uzliktnis, virssvārki, austi svārki, turbāns un josta. Un tos darinot jāņem zelts un purpur zils un purpura sarkans un viegli balta lina audums. Un tad vēl ēfots, kam jābūt ar, kā tu rakstīts, ar izdomu darinātām, ar uzplečiem, kuri jārotā ar oniksiem, kuros iegrebti Izraela dēlu vārdi dzimšanas secībā un ķēdes no tīra zelta, savītas kā virvju vijēja darinājums. Un tā tas turpinās lapusēm un lapusēm, un nav pat ne mazākā mājiena, ka šie liturģiskie norādījumi būtu kādā ziņā mazsvarīgāki par morālajiem. Drīzāk šķiet, ka Bībeles autoriem liturģiskā puse ir interesējusi pat vairāk nekā morāla, tik daudz un pamatīgi par to ir runāts. Un dzīvojot laikā pēc Kanta, kad daudziem šķiet, ka reliģijas galvenais mērķis ir audzināt tikumīgu cilvēku, mums var būt grūti saprast, bet kāpēc Dievam tas ir vajadzīgs? Un tūlīt jāsaka, ka Dievam tas nav vajadzīgs. Nevajag iekrist ar domām par to, ka Dievam ir kāda neirotiska vajadzība pēc pielūksmes un slavēšanas, un ka viņa personības problēma dēļ viņš pieprasa pāri mēram krāšņu personības kultu, ne uz to pusi. Dievam vispār nav vajadzību. Dievs radīja visumu no nekā, un viņam arī nekā nevar trūkt no tā, kas ir visumā. 50. Psalmā Dievs saka, man nevajag vērsi no tava nama, nedz āžus no taviem aplokiem, jo man pieder visi meža zvēri un lopi, kas tūkstoš kalnos. Daudz tādu vietu, bet lūk kas par lietu. Mums to vajag. Kāds mērķis ir tam visam, kas tur rakstīts par derības šķirstu un altāru izskatu un par to, kādiem jābūt priesteru tērpiem? Kāds nolūks ceremonijām un noteikumiem, kurus racionāli nevar saprast? Tas viss orientē Izraēla tautu uz Dievu. Grēks nāk pār cilvēkiem nepareizes pielūksmes veidolā, kad kaut ko citu kā Dievu padara par savu augstāko vērtību. Un visiem šiem liturģiskajiem ietērpiem un žestiem vajag vērst Izraēlu uz Dievu. Ja morāles likumiem ir jāved mūsu grība saskaņā ar Dieva gribu, tad liturģisko noteikumu uzdevums ir pievērst mūsu sirdis, mūsu iztēli, mūsu uztveri, visu mūsu būtni dievišķajam krāšņumam un skaistumam. Dievkalpojuma piedarumiem un priesteru tērpiem liek ņemt visaugstvērtīgākos materiālus. Nu, kāpēc? Lai cilvēks sajustu, ka augstākā vērtība saistās ar Dievu. Nav tā, ka mēs ar prātu to nesaprastu. Taču, diemžēl, vai par laimi prāts nav mūsu monarhs. Tas jāsatver ar sirdi, iztēli, ar visu savu būtni, vai kā tur mūsu kungs teica ar visu savu dvēseli, sirdi, spēku un prātu. Un izrādās, ka tam ir fundamentāla nozīme, lai Dieva tauta atrastu savu patieso ceļu no verdzības cauri tuksnesim uz apsolīto zemi. Mūsdien cilvēks cenšas šos noteikumus izprast no liederības viedokļa un domā, varbūt to neapēsto upuru dzīvnieku gaļu pavēlēts neglabāt, bet sadedzināt, nu, higiēnas nolūkos, lai nesaindētos, jo nebija jau ledusskapī tajā laikā. Taču visam tādu racionālu skaidrojumu piemeklēt neizdodas. Un arī nevajag. Te ir pavisam kas cits. Man palīdz atmiņā profesora Leona Taivāna stāsts vienā no atmodas laikas svētdienas rīta numuriem. Viņš stāstīja par kādu padomju armijas pulku, kurš esot bijis galīgi nolaists un morāli tā kā izīris. Un uz to pulki ir atsūtīts jauns komandieris, kurš tad ir gribējis šo stāvokli labot. Un viņš sāk ar to, ka ik vakaru lika pulkam ar dziesmu maršēt apkārt laukumam. Un varētu domāt, nu tā īsti padomju stilā. Es pats atceros, ka armijā soļodam aurojam jeb plač, ģevčonkas, saldāti, verņotsa, jeb neraudi meitenīti, karējus pārnāks. Tas bija tikpat kaitinoši, cik komiski.
Taču tas pulks prātam neaptvērumā kārtā sāka mainīties uz augšu. Cilvēks ir rituāla būtne, tās skaidroja profesors Taivāns, un pat šāds šķietām bezjēdzīgs rituāls izlaidušos kareivus iekšēji mobilizēja un stāvoklis uzlabojās. Nu, jau vairākus mēnešus COVID-19 dēļ cilvēkiem ir bijusi apgrūtināta iespēja piedalīties tradicionālajos dievkalpojumos. Dažbrīd baznīcas bija slēgts pavisam, un tad draudzes meklēja radošas iespējas kaut ko darīt interneta vidē, un dažās nedēļās mēs paveicām to, par ko bijām runājuši varbūt 10 gadus, un nekas nebija izkustējies no vietas, un tas ir pozitīvi. Taču pēc nedaudz brīvākas vasaras nu ir sākušās runas par otro vilni un nav zināms, cik ilgi tas var turpināties. Un daļa baznīcas locekļu ar ilgošanos gaida dienu, kad atsāksies ierastie dievkalpojumi. Man cilvēki atkal un atkal prasa, bet kad mēs varēsim svēto vakarēdienu baudīt tā kā ierasts, kad varēs roku uzlikšanu praktizēt vai mieras veicienu ar sarokošanos. Taču daudzi pamazām sāk ieslīgt arī tādā kantiskā noskaņā klaunu. Man ir visumā labas attiecības ar Dievu. Es esmu normāls sakarīgs cilvēks. Jā, es visus šos mēnešus esmu bijis tālu no dievkalpojuma, no liturģijas un no sakramentiem. Bet nu un? Kāda tam nozīme, ja es esmu pozitīvs un garīgi modrs cilvēks? Man taisni patika iespēja pieslēgties tiešsaistes pasākumiem. No baznīcas, ko raida, un es ceru, ka tas paliks tā arī pēc pandēmijas. Arī tāds noskaņojums šobrīd ir sācis veidoties mūsu baznīcā. Un tad vajag pārlasīt otro un tešo Mozus grāmatu. Altāris, dievnams, priesteri, tērpi, vīraks, rituāls. Tas, kas šajās grāmatās ir rādīts kā būtiska sastāvdaļa dieva tautas formācijā, ir atrodams vai to var atrast tradicionālā luterāņu dievkalpojumā. Tas, kā uzdevums ir visu mūsu būtni orientēt uz Dievu un dievišķo skaistu. Šajā nedēļā notika Pasaules Luterāņu federācijas Eiropas baznīcas vadītāja konference, tā notika Zoom vidē, līdzīgi kā pavasarī jūsu draudzē, un runātāji tur bija no dažādiem reģioniem, un tā runātāji no Vidus un Rietuma Eiropas reģiona cits starpā stāstīja par to, ka Vācijā daudz cilvēku atstāja baznīcu. Un tas jau nav nekāds jaunums, bet viens viņas komentārs man piesaistīja uzmanību. Viņa teica, ka šos cilvēkus, kas atstāja baznīcu, neattur pat tas, ka baznīca dara lieliskas lietas. Piemēram, sabiedrība augstu novērtēja baznīcas rūpes par bēgļiem un patvērumu meklētājiem, taču tas cilvēkus neattur. Viņi turpina aiziet. Un es domāju, tas ir piemērs tai kantiskajai uztverei, ka kristīgā ticība būtībā ir ētiska rīcība. Taču cilvēkiem nav obligāti vajadzīga baznīca kā vieta, kur veikt tikumiskus darbus. To viņi var darīt daudz kur. Ētiska rīcība nav baznīcas pamats vai sakne, tai būtu jābūt auglim. Morālei būtu jābūt rezultātam no prāta un gribas, no sirds un iztēles, no visas mūsu būtnes vērstības uz Dievu. Egziperī teica, ka mīlēt nenozīmē skatīties vienam uz otru, bet vienā virzienā. Taču tad ir vajadzīgs tas, uz ko skatīties. Un tādēļ dievnams, tādēļ altāris. Tas ir kaut kas dziļāks nekā vienkārši kaut kas, uz ko skatīties. Vēstulē ebrejiem pats Kristus ir rādīts kā augstais priesteris un reizē pats sava upura dzīvais altāris debesu svētnīcā. Tāpat Jāņa atklāsmes grāmatā Kristus ir jērs, kas tapa nokauts un kura upuris svētais eņģelis aiznes pie debesu altāra. Kā Kristus ir patiesais altāris, tā arī Kristus ķermeņa locekļi, tas ir baznīcas locekļi. Ik viens viņa māceklis ir garīgs altāris, uz kuram Dievam pienest svētas dzīves upuri. Viņi ir dzīvi akmeņi, no kā tiek uzcelta svētnīca Dievam.
un gatavojoties sevi pienest kā izpirkuma upuri par daudziem, Kristus sagatavoja galdu svētā vakarēdienas sakramentālajām mīlestām, un Dieva nama altāris ir šī mīlesta galds katrā draudzē, kas to svin. Un mācītājs pie tā stāv Kristus vietā, viņu pārstāvot un aizvietojot. Tā tas ir rakstīts mūsu luteriskajās ticības apliecībās. Tur tas latīņu termīns ir melanchtonam lietots vice locat Christi, kas burtiski nozīmē, ka mācītājs, kurš kalpo ar Dievu vārdu un sakramentiem, tur stāv Kristus vietā viņu aizvietojot. Tas ir tā, ka nevis mācītājs, bet pats Kristus tur pasniedz sevi vakarēdiena maizē un vīnā. Un Kristus dzīves notikumi, viņa nāve un augšām celšanās tur tiek darīti tikpat reāli klātesoši, kā toreiz Golgatā un Eļas kalnā. Un paceļot maizi un biķeri mēs it kā rādām Dievam, taču patiesībā mēs rādām sev piemini mūžīgo upuri, kas mūsu labad ir nests, ko ir nesis tavs dēls. Un kā ir viena maize, tā mēs daudz esam viena miesa, jo mēs visi esam šīs vienas maizes dalībnieki. Mēs sakām svētais vakarēdienas, dažreiz lietojam teoloģisku terminu euharistija, bet euharisto ir grieķu vārds, es pateicos. Arī šodien, ja esmu ceļojuši pa Grieķiju, jums jāiemācās sacīt paldies euharisto. Tā mēs sakām, tā mēs saucam svēto vakarēdienu. Un katrā dievnamā altāris ir viduspunkts pateicībai. Bet pateicība, mīļa draugi, ir stiprākās zāles pret lepnību, aizvainojumu, sarūktinājumu, cinismu, nihilismu un citiem graujošiem dvēseles stāvokļiem. Būt pateicīgam, tā ir pretinde un vakcīna pret to. Pateicība ir sakne un pielūksme ir koks, ētiska rīcība ir auglis. Es apsveicu jūs ar ētisku soli atdot anglikāņu draudzei tās altāri. Es zinu, ka tas jums nebija vienkāršs lēmums, bet bija kaut kas, kas lika un ļāva jums tā rīkoties, atdot altāri, kuru pašu bijāt iemīļojuši. Es domāju, ka jūs uz to spējāt saņemties tieši tādēļ, ka bijāt daudz uz to lūkojušies un pie tā lūgušies. Šodien mēs pulcējamies pie vienkāršāka un pazemīgāka altāra, un tā būs vēl kādu laiku uz priekšu, bet es apsveicu jūs arī ar vienreizējo izdevību darināt savam dievnamam jaunu altāri, kā es teicu, ne katrai paudzei tas izdodas tādu iespēju iekrīt, kā saka, un tas var būt īsts garīgs svētceļojums draudzei, veidot savam dievnamam jaunu altāri. Un es to novēlu darināt tik skaistu, cik vien jūs spējat. Un tāpēc jums ir iespēja apcerēt un pat meditēt uz Dieva un uz jūsu ticības skaistumu. Kā to varēs izteikt altāra veidolā? Un šajā apcerē jūs paši pieaugsiet iekšējā skaistumā. Kā saka Jordans Petersons, skaistums ir loks uz transcendento. Ieaicināt to savā dzīvē ir kā atvērt logu uz debesīm. Es novēlu jums izveidot tādu altāri, kurš palīdzētu ilgoties nākt un kaut bez vārdiem, kaut klusā kontemplācijā kavēties Dieva klātbūtnē viņa vaiga priekšā, jo arī putniņš atrod savu līgizdu un mājas, kur savus bērnus izperē pie taviem altāriem, ak kungs, lai jūsu altāris un cerība uz jauno altāri pulcina jūs uz dievkalpojumu un jūs, un kā mēs teikt, jūsu bērnu bērnus. Āmeni.